Moduls Rīga un Vēlve piedāvā. Lidija ir Moldāvas sieviņa, ap 70 gadiem. Viņai ir sirma, gara bize, garāka par viņu pašu. Viņa pat ir maza auguma, vairāk pēc tāda... Es pat viņu nevarētu... Viņu satiku Moldāvijā, prasot par... kas aug viņas dārzā, lai tad man bija tā ideja, ka es gribētu veidot savus hibrīdu augus no dažādām pasakām, teikām, kas arī iekļaujot arī no tā, kas kāds spēks katrā augā un saveidot audio un video tā, ka tas ir mans pašs veidotais augs un ka tas ir pilnīgi tas spēks viņam ir tam konkrētam augam arī sajaukts un tās lapas ir vienam dažādas, ziedas pavisam kas cits. Un es ar viņu tā iepazinos, viņu dārzā sēžot un tad jau mēs sākām vairāk runāt. Tikā, bet arī mākslas vēsture neesmu nevienu tādu darbu pamanījis, kam nav bijis spēcīgs stāsts apakšā. Vismaz tādu labu, kas ir gājis cauri laikiem. Tomēr viņi ir un otra lieta, cik sanāk bez tā teksta ir ar vizuālu formu pietuvināties, lai nesanāk, nu, lai pildītu savu vizuālās mākslas pienākumu. Bet tas, man liekas, tas posms, kur lielākā daļa ir tekstu un vizuālais ir, ja varētu teikt, tāds pieticīgs, man liekas, tas laika tā, man šķiet ir garām, ka viņš, kad jau ir kaut kas cits veidojās jau. Nu, stāsts viennozīmīgi viņš veidojās ar vizuālo paralēli. Ir tā, ka pirms es šeit, tad man ir uzaudzēts jau tās atraitnītes, jau darbnīcā, jau procesā notiek. Tad ir kaut kādas sarakste, ir mākoņu pētīšana, straumas pētīšana. Konkrētās vietas noteikti tiek, ja reiz ir piešķirstas domdārs, tad arī tur... Nu, tas prasa diezgan lielu laiku, ilgu laiku, es nezinu, man liekas, gan drīz vai gads. Un mēģinājums apskatīt dažādos aspektos, arī ieskaitot, kā šeit veidcilpes veidojās, kas ir bijis pirms tam, kurš ir būvējis, par kapu vietām. Nu, savākts kopā, plus vēl... ir kaut kāds paralēli intereses, un tad man tomēr ir tieksme viņu novienkāršot līdz maksimumam, cik tas ir iespējams, ka tur paliek tikai tīri vai no trīsstūra forma, četrstūra apļa un ar konkrētu nozīmi. Tie vēstuļu dziedājumi notiek un bija atklāšanā, būs 25. septiņos. Tad agri no rīta šeit 5:00 tika veikta līniju vilkšanu un objektu iezīmēšana. Tad arī būs vēl kāds rīts, kad katrā ziņā tas viss tiek dokumentēts, fotografēts un tas varētu būt teikt, ka tas ir tas arī tas pavisam, ja tur kāds kaut kas... Ja, kādu no sēklām izdīgs, tad arī būs redzama arī visa tā performanta dokumentācija, ka tas tādā kustībā, katrā tas darbs
Jā. Kas tur ir iesēts? Tā, Lidijas sēklas. Tās ir vesas no Moldāvijas, un viņi vēl apgalvo, ja viņus patur mutē kādu laiku, tad pavisam labi aug. Bet, nu, pagaidām viņus klusē. Man ir vairāk vēsturi draugi, un es rakstu vēstules. Berlīnē tāda ir Krievijā, ir Moldāvijā. Un saprotot, ka tās sarunas ir pa maz vienu, divas, tai dārzā, ka gribas vēl. Es uzprasīju adresu, mēs gadu laikā sarakstījāmies un apmainījāmies ar domām un pārdomām. Viņa komentēja manas zīmējumus, mēģināja atzīmēt pretī, kā viņai liekas, un tāda interesanta saruna izveidojās. Vēstules bija tāds pamatīgi gars, tāds projekts gadu garumā. Un uz to arī tās vēstules šobrīd tajās performancēs tiek izdziedātas dažādos ritmos, ieskaitot Moldāvu tautas dziesmu ritmi, un tad ir kaut kas tāds, kur viņi apspriež tādas. Man liekas, tā vēlme to zemi, kas ir šeit dārzā, sāorganizēt divās daļās. Viena ir tā, kas ir tā statiskā un apļu veida, un kur mēs spriedām par pamatu ir aplis, kas ir it kā veido spirāli, un otra tā daļa, kas ir augošā, mainīgā daļa. Un tas arī, varbūt tas, ka tās sarunas notiek dārzā, tiek arī tas, ka apspriežot formu, un arī vēl, jā, tās divas, tā mirstīgā un tā mainīgā, dzīvīgā daļa. Tas varētu būt tās sarunu pamatā, kas ir tas noslēdzošais aplis. Es tev nācu, kad bija pavasars un ziema, gan arī katru dienu pētīt, kas te notiek. Un tajā laikā vējš ir ļoti izteikti, viņam veidos tāda vēja cilpa, kur varēja viegli ieskandināt jebkuru vēja tauri. Šobrīd ir tā, ka viņus klusē, un tad ir doma, kā viņus iekustināt tomēr, ņemot vērā to minimālo, ka nav vairs tik enerģisks. Un tā ir doma, tā ir tā, kas kādreiz bērnībā bija, ka taisīja tās telefons. Drīzāk vairāk tā simboliska ar to sarunu ar Lidiju.